Rozentāls šeit gadsimta mīs laikmetā patiesībā ir visvairāk pievērsies simbolismu tematikai. Protams, mēs uz to lūkojamies kā uz tādu zināmu vēstures vērtību, mākslas vērtību. Bet svarīgi ir saprast, ka savā laikā tā bija tāda ļoti aktuāla un moderna parādība, tāds virziens, kas meklēja tikai lauza ceļu mākslā. Un mākslinieki, kas tam pievērsās, patiesībā viņi bija tāda jauna ceļa meklējuma. Rozentāla interese par visām mākslām parādās jau viņa agrīnajā jaunībā, pirms studijām Pēterburgā, kad viņš kā jauns cilvēks, kurš apgūst daļkrāsotāju amatu, viņš reizē interesējas par to, kas notiek latviešu biedrībā, viņš interesējas par kultūras dzīvi. Pēterburgā Mākslas akadēmijā Rozentālam, protams, bija jāveic kompozīcijas uzdevumi, ja, par mitoloģijas tēmām, stingri pieturoties pie konkrēta sižeta, stāsta, bet jau tad arī tur ir fantastiski tēli, fauni, nimfas. Veltot sevi pilnībā mākslas studijām, tiecoties arī paralēli studijām pats sevi nodrošināt, viņam diemžēl nav šī te atbalsta, lai viņš varētu dzīvot Pēterburgā un mācīties tā pavisam bezbēdīgi. Te Pēterburgā Rozentālam ir iespēja arī redzēt ārpus akadēmijas mākslas dzīvi, un tad no turienes, tieši no šīs ārpus akadēmijas mākslas dzīves, no izstādēm, no ārzemju izstādēm, kas tobrīd bija redzams Krievijas impērijas galvaspilsētā, no mākslas literatūras, ko viņi rūķa lokā ar laika biedriem studēja, tur nāk paraugi konkrēti, tur nāk ierosinājumi. Šī sasaista ar visām kultūras dzīves jomām Rozentālam paliek allaži. Viņš allaži apmeklē koncertus, viņš iepazīstas ar savu sievu, apmeklējot somu dziedātājs Elijas Forseles koncertu. No 1903. gada viņš ir kopā ar šo somu mecosoprānu Elija Forseli. Un viņa ir ne tikai viņa dzīvesbiedri, bērnumēti, bet viņa arī ir modelis. Un, protams, tobrīd arī viņa Rozentāla sievietes ideāla tips, no kura tad arī top daudzās figurālās kompozīcijās, arī šajos simboliskajos darbos, dažādās lomās kā modelis tiek atveidot. Rozentāla dzimtajai pusē salduma, protams, vienmēr visos laikos bija ārkārtīgi liela nozīme. Viņš bieži tur atgriezās, viņš bieži tur fotografēja, gleznoja, un tajā pašā laikā nevelti viņš dzīvoja tomēr Rīgā. Pēc Pēterburgas Mākslas akadēmijas absolvēšanas, pēc kaut kāda zināma laika, kas vēl tika pavadīts šajā Krievijas impērijas galvaspilsētā, viņš vēlējās atgriezties tieši Saldū. Viņš vēlējās dzīvot un strādāt savas tautas vidū, un tas bija atbilstoši tā laika tiešām šīm nacionāla romantiskajām idejām. Tieši tāpat rīkojās Ādams Alksnis, tieši tāpat arī citi latviešu mākslinieki, vismaz liela daļa, gāju savu dzimto pusi, bet reizē viņi varbūt nebija īsti gatavi tam, ka šī viņu dzimtā vieta, dzimtā puse vēl arī nav īsti gatava saņemt viņus. Ja? Tad Rozentālam nācās saprast to, ka šis viņam ļoti mīļais, ļoti sirdī tuvais Saldus tajā laikā vēl nevar piedāvāt viņam šo kultūras dzīvi, vēl nevar piedāvāt viņam iespēju patiešām pilnībā dzīvot un strādāt kā māksliniekam. Šai namā dzīvoja un strādāja ievarojamais latviešu gleznotājs Jānis Rozentāls.
Mēs pašlaik atrodamies Rozentāla darbnīcā, Alberta ielā 12, dzīvoklis 9, dzīvoklī, kurš tika projektēts speciāli Rozentālam. Ēkas īpašnieks un arhitekts Konstantīns Pēkšēns, būvējot šo namu pats sev, šeit pirmajā stāvā bija arī viņa miteklis, viņš īpaši uzaicināja Jana Rozentālu te apmesties uz dzīvi, un šis dzīvoklis divos stāvos tika izveidots tieši tā, kā Rozentāls to vēlējās. Ja dzīvokļa pirmais stāvs ir vairāk līdzīgs citiem šajā ēkā esošiem dzīvokļiem pēc plānojuma, tad šīs te augšstāvs, kur pašlaik mēs esam, Rozentāla darbnīca, patiešām ir unikāla. Šeit ir milzīgs loks, kas dod ļoti labu gaismu mākslinieka darbam. Šeit ir tā nacionāla romantisma garā, jugendstila nacionāla romantisma garā, projektēti interjera elementi. Un šeit, protams, ir saglabājušies un joprojām apskatām ļoti daudz Rozentāla darbu, Rozentāla glāznes. Janis un Elija ar jau pasaulē nākušo vecāko meitiņu Lailu šeit apmetās uz dzīvi 1904. Gadā, kad visa iekštelpa apdara bija pabeigta. Un tad nedaudz vairāk kā 10 gadus šeit ritēja Rozentāla ikdienas dzīve. Un patiešām var teikt, ka lielākā daļa no nozīmīgākiem Rozentāla darbiem ir gleznota tieši šajā darbnīcā. Viņa dzīvokļi muzeju apmeklēja gan mūsu vecākās paudzes mākslinieki, gan arī Mākslas akadēmijas audzēkņi, lai studētu lielā meistara darbus, lai mācītos no tiem. Šī tiešām ir tāda vieta, kur satikušās leģendas. Un šobrīd to pat ir tā grūti apjaust, cik ļoti daudz ārkārtīgi nozīmīgu Latvijas kultūras vēsturē personību, par kurām mēs tagad domājām ar pietātu un apbrīnu, kā par mūsu nacionālās kultūras pamatlicējiem, cik ļoti daudz no viņiem šeit ir nākuši un gājuši kā viesi. Anna Brigadere tajā skaitā, Emilis Melngailis, Birutas Skujaniece. Šeit bija tāda vieta, kur koncentrējās gan Latvijas kultūras dzīve lielā mērā, gan arī šeit bija tikšanās vieta cilvēkiem no visdažādākajām zemēm. Viesistaba dzīvokļa pirmajā stāvā, tas bija tā laika viens no populārākiem Rīgas saloniem, kur pulcējās rakstnieki, mākslinieki, dzejnieki, kur tika atskaņoti dažādi skaņu darbi, kur tika deklamētas dzejas, kur Rozentāla sieva pasniedz cienastu somiskā garā. Šis te Rozentāla dzīvoklis bija gluži citāds nekā citi dzīvokļi. Te bija cita iekārta, te bija šīs krāsas, daudzās glēznes, tekstīlijas. Tad šis dzīvoklis uzbūra pilnīgi citas pasaules sajūtu. Diezgan daudz darbus Rozentāls gleznoja arī plenērā, diezgan daudz darbi tapa vasarās Somijā, Nummelā vai Latvijā, Siguldā un citviet. Tomēr šajā darbnīcā tiešām var teikt, ka vairums darbu ir tikuši radīti, un to skaitā ir ļoti daudzi Rozentāla portreti. Tad lielākā daļa, ja mēs skatāmies skaitliski, lielākā daļa no Rozentāla darbiem tomēr ir portreti. Un modeļi, kas tika gleznoti, viņi nāca uz šo darbnīcu, šeit pauzēja. Mums šeit ir saglabājies arī tas podests, uz kā tika novietots krēsls modelim. Rozentāls kļuva par tādu skaistumu idejas gūstekni, ja varētu teikt, par skaistumu gūstekni, jo godīgi sakot, viņš ar to salonu mākslu arī ir diezgan cieši bieži vien bijis saistīts. Un šie akadēmiskās salonu mākslas paraugi toreiz studējot, varbūt šie jutekliskie kailķermeņi, ko viņš redzēja. Un, tiks, viņi gleznās vienmēr ir daudz sieviešu kailfigūru, šie simbolismu ievirzes darbos. Ja, tas ne tikai iespēja ar portretiem pelnīt to maizīti, ja, bet arī iespēja, tiksim, ar šādu raksturu kompozīcijām var būt domāt par
iekļūšana mākslas tirgu, ja tas arī varbūt ir bijis viens tāds pamudinājums no studiju laikiem. Cilvēki vērtē māksliniekus pēc viņa amata prasmes, kāds un Rozentāls tāds bija, viņš bija lielisks portretists un tas viss ir tāds, tas viss ir kaut kas tāds zināms, atzīstams, nopietns, ja, un pēkšņi šāds ainis, ja. Tur Velmāte un kentauri un kaut kas tāds neizprotams, kas mums ar tādiem pasaktēliem asociējās. Daļradas amplitūda ir ārkārtīgi plaša, gan žanriski, gan stilistiski, un simbolisms tajā, protams, ieņem ārkārtīgi lielu vietu. Tika kultivēta mākslinieka, tāda mītiska, nu tas, kas ir viss tas mītiskais, neizskaidrojamais, ja, tāds nesaprotamais, par ko bija tikai kaut kāda nojausma cilvēkiem, nu arī māksliniekiem. Rozentāla daļradē ir savijies tas simbolisms, ko savī ietver reliģiskā žānra darbi, un tas simbolisms, ko mēs atrodam latviešu folklorā, Latvijas tradicionālajā kultūrā, kas Rozentālam vienmēr visos laikos bija ārkārtīgi tuva un nozīmīga, un tas arī redzams tajā, ka šajā darbnīcā tapušo darbu vidū ir patiešām visdažādākā rakstura kompozīcijas. Te ir gan šie te folkloras motīvi, gan šie te velni, gan kādi teiku tēli, gan viņa gleznās, gan viņa grafikas darbos. Tie velni tēli ir nu, kā tādas ilustrācijas patiesībā. Tās kompozīcijas veidojās gandrīz vai kā pasaku ilustrācijas. Nu, savulaik ne par velniem, bet Julijs Madarnieks ir kritizējis Rozentāla, ka fantastiskais viņam nesanāk, ja, ticams. Ja, tā nav tā viņa stiprā puse, ja salīdzina ar Rozentālu kolorista dotumiem vai šo īpašo attieksmi pret dažādiem formas uzdevumiem, mākslinieciskās formas uzdevumiem, ko viņš savos darbos risina. Tie tēli, kas simbolismā parādās, viņi ir tik daudzveidīgi, tik dažādi, ja, ka tur nav nekas tāds aprobēts un tāds, tur nav kanona. Nu, ir kaut kas, varbūt tās kaut kādi biežāk lietojamie un populārākie tēli, bet īstenībā tur vienmēr var būt pārsteigums. Simbolismā ir ļoti svarīgi taisa šī satura puse, ja, kas formālā ziņā var ietērties dažādi. Ja? Ja mēs paskatāmies aiz muguras uz Rozentāla nāvi, ja, tas ir agrs simbolisms darbs, simbolistiska tāda kompozīcija, kas ir līdz pēc Pēterburgas mākslas akadēmijas, un kur šī akadēmiskā forma vēl ja, uzliek savu zīmogu ja, tādam, tam realismam, kādā tas viss ir atveidots. Ja. Tikpat agri, bet viņas nav saglabājušās, ir 1897. Gada Arkādijas pirmā zināmā skica. Ja? No vienas puses šis nāvas ģēnijs, šī drūmā simbolisma izpausme. No otras puses tā gaišā arkādiskā vīzija, tā sapnis par to laimes zemi, ja? par tādu zaudēto zelta laikmetu vai kā nu to vēl varētu tulkot. Ja? Ir viena neliela studija, Nāra ar slīkoni. Tas ir tāds neliels uzmetums, patiesībā jaušams, ka ir tapis dažos otras striepienos ļoti, ļoti ātri. Un domājams, ka šī studija ir tapusi vienkārši piefiksējot kaut kādu acumirklīgu ideju. Pēc tam, kā liecina restaurātoru izpēte, šī studija ir bijusi nolikta kaut kur darbnīcas malā, uz viņas virsmas pat ir jaušamas citu audekļu pēdas. Viņa nav tikusi realizēta citā lielākā darbā, bet šī te nelielā studija arī labi parāda šo te Rozentāla interesi par simbolisma daudzveidīgo valodu. Jā, tad viss, kas saistās ar ūdeņiem, ar kaut kādām mītiskām būtnēm. Tas kaut kādā veidā iespaido cilvēks, nu arī māksliniekus, ja? Kad šajā laikā bija, šis bija laiks, kad sabiedrībā valdīja tādas noskaņas, tā es varētu teikt. Ne tikai attiecībā uz mākslu, bet nu, mākslā tas arī parādās. Tas liecina vienkārši par sabiedrību, kas tajā laikā cilvēkiem bija aktuāli. Viņš ir sarežģīts, nemierīgs, aizrautīgs,
atvērts dažādiem jauninājumiem. Viens no tiem, kas tiešām šos modernizējošos iespaidus ir ļoti brīvi pārņēmis. Ja? Brīvi arī sakausējis, pārkausējis savā dairadē un noteikti ir gribējis būt tolaik laikmetīgs mākslinieks. Latviešu mākslā varbūt nu, katrs tīra stila paraugs ir ļoti liela vērtība, ja, kas, teiksim, ko var apzīmēt kā tādu piederību šim nu, virzienam, tādam pasaulē aktuālam virzienam. Ja, un, zināmā mērā, tas apliecināja, ka latviešu kultūra arī attīstās nu, tādās kopsakarībās ar laika, pasaules laika aktualitātēm. Savā daļradē ir viņam iemīļoti motīvi, pie kā viņš atgriežas. Un šī kārdināšana, Kristus un Samariet, Gulbi jaunavs, viņš atgriežas ik pa laikam. Un arī tie tēli varbūt pārceļo. Jā. Mainās tur formveida, bet tēli pārceļo, un, ja tie darbi nav datēti. Reizēm viņš mums uzdod tādus joprojām risināmus rebusus, ja, kuram tad tā ir redz periodam, kuram brīdim tas pieder. Tas jau ir 1913. Gads, un laikabiedri ir dažādi tulkojuši šīs gleznes simbolisko vēstījumu. Ja, pieņemot, ka Rozentāls var būt, tanī ir iešifrējis ideju par mākslinieka atkarību no sabiedrības vai no mākslas, ja, kas viņu kā savu kalpu ja, šeit, kā mazo pērtiķīti. Par princesi un pērtiķi ir saglabājusies leģenda, un šī leģenda ir fiksēta arī Rozentāla skicēs, zīmējumos. Uz šo māju esot nācis kāds čigānu tautības lejerkastnieks ar pērtiķīti. Viņi esot tur lejā muzicējuši, izklēdējuši mājas iemītniekus, un Rozentāls esot aicinājis viņu ar to dzīvnieciņu šeit augšā un maksājis čigānam rubli par darbu. Un pērtiķītis tad pozēja, nu cik ne viņš pozēja, bet tad viņš tika skicēts, jā, tad tika tvērta iespaida, lai šo te pērtiķīti varētu uzgleznot. Un arī bērni ar šo pērtiķīti nākuši spēlēties, ir pat arī tiešām šīs skicas saglabājušās, kur redzam Rozentālu bērni un mazais pērtiķītis darbojoties. Skaidrs, ka šī glezna ir Rozentāla lielākais starptautiskais panākums, jo bija izstādīta gan vispirms bija izstādīta Rīgā Baltijas mākslinieku savienības izstādē, pēc tam aizceļoja uz Minhenu, uz lielu starptautisku izstādi, un tur arī šī vācu izdevniecība Felhagen un Klāzing Monatshefte ieguva gleznes reproducēšanas tiesības. Ja, un ir pats saraksts saglabājusies, kā šo gleznu aizkavē, lai reproducētu, un tajos laikos tas prasīs krietni ilgāku laiku nekā šodien. Un glezna ar nokavēšanos atgriežas Rozentāla personāla izstādē, 1913. Gada personāla izstādē, kas notika Rīgas pilsētas mākslas muzejā. XX. Gadsimta cilvēkam sākuma bija nu, dzīve ļoti spraiga, es domāju. Daudz, kas notika, daudz, kas attīstījās, daudz, kas vajadzēja kā cilvēkiem reaģēt, arī māksliniekiem, ne tikai kā radošiem cilvēkiem, bet arī vienkārši kā cilvēkiem, kas dzīvo laikmetīgo dzīvi. Ja? Tolaik es zināju tikai to, un tas bija mans patstāvīgais novērojums, ka Rozentāls ir neparasti jauks cilvēks, bet es neatjautu, kas īsti bija viņa jaukums. Tagad es zinu, ka tajā izpaudās viņa līdzsvarotā pašapziņa, kas viņam atļāva būt neatkarīgam no ļaužu spriedumiem un vienādi labvēlīgi izturēties pret augstiem un zemiem, pret tautiešiem un citautiešiem. Ap viņu dvesmoja kaut kāds gara brīvums. Modernā valodā teiktu, ka viņš bija cilvēks bez kompleksiem. Jānis Rozentāls savu darbu veltīja latviešu tautas kultūrai un mākslai. Viņš klēli mīlēja savu dzimteni un tautu.
viņš prata to raksturīgi attēlot savos darbos. Tauta nekad neaizmirsīs savu lielo mākslinieku, viņa piemiņa dzīvos paaudžu paaudzēs.